Sveiki, man sauc Remanai, turpinu runāt par numeroloģiju, un šodien mēs parunāsim par tādu tēmu, kas aktualizējās ļoti īpaši gada beigās, tas ir decembra mēnesis un janvāra mēnesis. Ļoti daudz cilvēku sāk atcerēties, kas viņi ir pēc horoskopa, atcerās ķīniešu sistēmas, atcerās, kas viņi ir pēc dzimšanas gada, un sāk sekot līdzi gada prognozēm. Numeroloģijā arī ir gada prognozes, un gada prognozes tiek sastādīts individuāli cilvēkam, jo numeroloģijas sistēmā tiek ņemti parametri, kā jūsu dzimšanas datums, vārds un uzvārds. Tieši tāpēc šī prognoze ir personalizēta. Bet, lai mēs sāktu izskatīt šo gada prognozi, no kā viņa sastāv, un es jums schematiski to uzzīmētu, mums ir jāsaprot galvenais parametrs. Numeroloģija ir tāds parametrs kā solārais gads, un, lai jūs to saprastu, viss ir ļoti vienkārši. Kā es klientiem parasti saku, kamēr jūs nesat nopultuši savai dzimšanas dienas tortei svecītes, apēduši torti, jūsu jaunais gads nav sācies. Kā piemēram, šodien ir 11. decembris, 23. gads, un ja šodien piedzimta cilvēks, tad viņa solārais gads beigtos 11. decembrī 2024. gadā. Tas nozīmē, ka cilvēka solārais gads ir 2023. Jo 24. gads sāksies tikai tad, kad viņš 11. decembrī 24. gadā apēdīs savu dzimšanas dienas torti. Tālāk, lai es uzzīmēšu schēmu, lai ir saprotamā, kas ir gada prognoze un kādā veidā numeroloģijā tās tiek sagatavots. Mums ir jāiedomājas šajā brīdī, ka mēs atrodamies kādā noteiktā laika posmā. Un šajā brīdī es atrodos tagadnē. Tā es arī zīmēju. Šeit ir tagadne, šeit ir pagātne, šeit ir nākotne. Pieņemsim, ka es skatos uz seju uz nākotni, tas nozīmē, ka zīmējums būtu vērsts šādā veidā. Tātad, kas mani sagaida nākotnē? Lai to mēs izrēķinātu, numeroloģijai ir 2 kustību vektori, kurus mēs varam aprēķināt, ņemot vērā jūsu dzimšanas datumu, vārdu un uzvārdu. Viens no tiem ir ar negatīvu aspektu, un otrs ar pozitīvu. Tāpēc, saņemot materiālu, jums reizēm varētu būt teksts iekrāsot sarkanā krāsā. Un sarkanā krāsā iekrāsotais teksts, tas ir ar negatīvu zīmi domāts. Tātad, saņemot konsultācijas materiālu, jums ir vairākas sadaļas. Un tajā brīdī jūs varat izlasīt, ka tur ir pirmais gada uzdevums. Tātad, lai cilvēks būtu liederīgs sabiedrībai, visumam, saucat jūs to kā gribat, viņam ir jāpilda dzīvē noteikti uzdevumi. Bet cilvēks uzdevumus parasti tāpat vien negrib pildīt, tāpēc viņa dzīvē jānotiek kādam notikumam, lai cilvēks sākt virzīties. Un otrs, kas jums ir materiālā, ir notikumi. Un notikumi var būt divējādi, plusā un mīnusā. Ja ir mīnusā, tad parasti tas ir, kas ar sarkano tekstu jums ir iekrāsots. Un šeit pie notikumiem to tiek doti jums visi iespējamie scenāriji. Tas nenozīmē, ka viņi visi notiks, tas nozīmē, ka notiks viens no viņiem. Bet kā notikumi formējās? Tātad, šis kustību vektors ir negatīvs, un tas nozīmē, ka jūs sākat bojāt savu raksturu, savu dzīvi, un vienkāršākiem vārdiem sakot, mīnusā notikumu, šajā laukumā atrodas tāds termins, ar kuru patīk ļoti visiem visus biedēt, un tā ir karma. Un šis ir karmiskais scenārijs, kuru jūs atkārtojat. Bet šis kustību vektors ir likteņa programma. Likteņa programma. Un ja jūs izpildat likteņa programmu, kas ir visvienkāršākais energo
ziņā visefektīvākais un enerģijas patēriņa mazākais ceļš, tad plusā jums sāk atvērties talanti. Un jautājums, ja cilvēks stāv šeit, kā numeroloģijā mēs saprotam, kāds ir uzdevums un kādi notikumi. Ļoti vienkārši. Tiek ņemt vērā jūsu likteņprogramma, tiek ņemt vērā jūsu karmiskais scenārijs, un cilvēks stāvot šeit ir tiesīgs izvēlēties miljonus variantus, kā iet. Bet zinot parametrus, mēs varam aprēķināt gada tendences, tāpēc nevajadzētu to uztvērt kā kaut ko sliktu, vienkārši mēs paredzam jūsu uzvedību un kā jūs varētu iet. Tātad, ja negatīva notikuma būtu, tad scenārijs ir ar mīnus. Tas nozīmē, ka jūs atstrādājat savas negatīvos notikumus vai savas negatīvās rakstura īpašības. Bet, ja notikums ir plusā, tad jums ir labvēlīgs liktenis, tā varētu teikt, un jūs dzīvē tikai ir jāvirzās vieglāk virzība jums nebūs jāpārvar šķēršļi. Bet šeit pietrūkst viens elements. Notiek notikumi, plusā vai mīnusā, lai izpildītu uzdevumu. Bet ir viens likums, kas saucās enerģijas nezūdamības likums. Tātad, ja jūs iešūpojat šūpuls, viņas noteikti apnāk atpakaļ, tāpēc, ka ir patērēt enerģiju. Tādā veidā ir trešais punkts, un tas jums saucās dāvana. Jūs saņemat dāvanu par izpildīto uzdevumu, bet, lai jūs kaut ko sāku darīt, jūs dzīvē jānotiek notikumiem. Tātad negatīvie notikumi, tas ir karmiskais aspekts, un tas nav nekas katastrofāls un drausmīgs. Un plusā notikumi, tas ir vairāk labvēlīgs gads tieši priekš jums. Bet ir vēl viens parametrs, ko mēs skatāmies, sastādot šo gadu prognozi. Un tas ir jūsu uzvārds. Un dzīves laikā mēs pārvietojamies pa planētu Zeme, precamies, braucam uz citu valsti, kur uzvārds mums tiek izsniegts citā alfabētā. Un tas tiek arī šeit ņemts vērā. Kā tas izskatās? Jūs piedzimstat, un jums iedots ir uzvārds latviešu valodā. Latvijā piedzimstot, jums tiek izdot dokumenti, kurā ir ierakstīts uzvārds. Un kā parasti es ar piemēriem saku, tā ir cilvēka āda. Un šī cilvēka āda, lai kur jūs brauktu vai ar ko jūs precētos, viņa jums kā ir, tā viņa jums ir. Un šis uzvārds strādā 24/7, jebkurā pasaules malā. Bet tiklīdz kā jūs apprecāties vai aizbraucat, pieņemsim strādāt uz Austrāliju, jums tiek izsniegt jauni dokumenti. Un šajos dokumentos tiek fiksēts uzvārds. Ja jūs apprecāties ir latviešu valodā vīra uzvārds, papildus, un tas ir vienalga papildus uzvārds vai ne, jums āda ir viena, bet, kā es saku, kleitu jūs varat vilkt, kādu jūs gribat. Bet, ja jūs aizbraucat uz ārzemēm, pieņemsim latīņu burti parasti ir, tad ārzemēs jums izdos dokumentu ar latīņu burtiem. Un šeit ir viens aspekts. Tātad šeit ir iespējami 22 plusā, mīnusā 22 prognozes. Ja? Un šeit arī plusā 22 un mīnusā 22. Šeit tieši tas pats. Pie uzvārdu maiņas mums dubultojās prognozes. Kā tas strādā? Šis strādās vienmēr un visur. Latīniski, ja jūs dzīvojat Austrālijā, jums ir izdot dokumenti, tas strādās tikai Austrālijā kā papildus prognozes šīm. Parasti strādā šīs prognozes stiprāk. Un ir vēl viens punkts, ko es daru konsultācijās, lai mēs nezīlētu kafijas biezumos. Parasti es klientiem dodu 1 gadu atpakaļ, lai jūs varat pārbaudīt 2022. gadu, ja jūs konsultāciju pieprasat uz 2023. gadu.
Tādā veidā, pārbaudot 2022. gada prognozes, mēs varam pārliecināties, ka 23. gada prognozes ir ļoti liela iespējamība, ka viņas nostrādās. Bet ko darīt, ja negatīvi ir notikumi? Zinot to, kas jūs sagaida, jūs laicīgi un labāk sāciet pildīt uzdevumu. Mēs ejam brīvprātīgi uzdevumā, lai mazinātu negatīvās sekas. Tas bija īsumā par gada prognozēm, izstāstīju schematiski un pa uzvārdu maiņām arī. Ja kādam rodas jautājumi, es parasti konsultācijās izskaidroju to katram individuāli. Paldies par uzmanību!